Pirms rītdienas pasākuma skolā tiek tīrītas un pucētas visas mācību klases. Darbnīcā, kurā fotomākslas noslēpums pasniedz fotogrāfs Raimo Lielbriedis, valda relatīvi perfekta kārtība. Savukārt aiz blakus durvīm veidošanas klasē paveras pilnīgi cita aina. Tikmēr gleznošanas klasēs krāsas smarža jau sajaukusies ar tikko mazgātas dēļu grīdas aromātu. Pat cik mums rītā ir atvērto durvju diena, tad vienmēr katru gadu pirms atvērto durvju dienas mums ir skolas tīrīšana, jo mēs jau gribam saviem ciemiņiem parādīt, ka šeit ir ne tikai radoša atmosfēra un neliela mākslinieciska nekārtība, bet ka tomēr tas viss tiek turēts tādā labā kārtībā. Atzīmējot dižinā gleznotā jubileju, topošie mākslinieki izpaudušies arī radoši un izveidojuši īpašu Jaņa Rozentāla darba rimeiku izstādi. Mēs par Rozentālu tā aktīvi domām jau pēdējos divus gadus, tāpēc var sacīt, ka viss šis top jau divu gadu laikā un tajā pašā brīdī arī pēdējo divu minūšu laikā. Ņēmām viņam raksturīgo un skatījāmies caur savām acīm. Mīļi par rozīšiem dēvētā skolā dažādas mākslas jomas apgūstošie jaunieši paši atzīst, ka šeit iemācās dzīvot. Jaņa Rozentāla vārds skolē piešķirts pirms 70 gadiem, ko skola arī uzskata par savu dzimšanas dienu. Tāpēc līdz ar Rozentālu jubileju skola svin savējo. Rīt dzelzceļa muzejā uz salidojumu pulcēsies tie, kuri mācījušies rozīšos. Mākslas akadēmijā vēl pēdējo dienu būs aplūkojums skolas absolventu darbu izstāde. Bet pati skola visus interesentus rīt ielūdz uz atvērto durvju dienu un radošajām darbnīcām. Līga Gaigala, Edgars Bite, Latvijas televīzija.